Re! Viss ēters ir te! Tā kā sapnī, miglā ieslīgusī Tauraģa aicina to atklāt. Pilsētā šis gads ir īpašs, jo Tauraģa kļūst par Lietuvas kultūras galvaspilsētu. Kaip jau būtu keista, mani tā īkvēpē. Lai cik dīvaini tas nebūtu, mani tas iedvesmo. Lai gan pilsēta ir neliela, tā ir iemīļota zaļa un omulīga. Kopā ar mākslinieci dodamies aplūkot viņas veidotu skulptūru, pēc kuras motīviem radīts pirmais grafiti – godinot kultūras galvaspilsētu. Skulptūra, ko iedvesmoja baltu kultūras, aicina no jauna pārdomāt mūsu saknes. Vēsturiskās zīmes un simboli mudina domāt un meklēt, pārdomāt mūsu senču mantojumu. Kaut ko, kas piešķir jēgu, kas ir mūsu saknēs, mūsu pilsētas vēsturē. Tauraģas kultūras pasākumi ir daudzveidīgi un dinamiski. Pilī jau daudzus gadus notiek literārie slemi jeb sacensības. Tajās piedalās autori no visas Lietuvas. Organizatori norāda, ka šis pasākums ļauj dalībniekiem ar dažādu pieredzi kļūt par līdzvērtīgiem radītājiem. Ir lieliski, ka vietēja kāpju uz vienas skatuves ar profesionāļiem. Arī šogad, kad slems notika pilsgada tirgos. Vietējie slēmu dalībnieki jau ir uzaudzējuši muskuļus. Kultūrai Tauraģē ir jābūt daudzveidīgai. Tam piekrīt arī fotogrāfs Joss Petkevičs. Galerija, kas izstāda fotomākslinieku darbus, tiecas iepazīstināt vietējos ar fotogrāfijas daudzveidību. Mēs esam priecīgi un ļoti ceram piesaistīt vairāk uzmanības, lai parādītu, kā mēs fotografējam, kā radām un kā, protam, baudīt fotografēšanu. Mākslinieks ir pārliecināts, ka kultūras galvaspilsētas gads palīdzēs Tauraģei un tās kultūrai izplest spārnus.